Sveiki, GameMusical LV lietotāji! Klāt ir 9. novembris un ir pienācis laiks noskaidrot naudas balvas īpašnieku. Šajās divās nedēļās portālā reģistrējās 1500 lietotāji. Un viens no viņiem šodien savā īpašumā iegūs 50 latus. Nu ko, ķeramies klāt izlozē! Vēl varu piebilst tikai to, ka konkursa dalībnieku lapiņu sagriešana un salocīšana diviem cilvēkiem prasīja veselas 2 stundas. Un tā! Konkursa uzvarētājs ir dalībnieks, kurš reģistrējies portālā ar niku Sirtax123. Apsveicam uzvarētāju. Tas šodien arī viss. Turpinam sekot līdzi GameVision LV jaunumiem un līdz nākamajai reizi.